Cēsu novads ir vieta, kas izceļas ar savu bagāto kultūras mantojumu. Īpaša vērtība ir Cēsu vecpilsēta, kas laikam ejot spējusi saglabāt viduslaika plānojumu detaļas un vēsturisko atmosfēru, bet tāpat laikā arī novada teritorijā varam ieraudzīt vairākas arhitektūras pērles. Kā vēsturiskais šarms savienojas ar mūsdienu dzīvīgumu, par to plašāk šodienas raidījumā. Lai uzturētu Cēsu kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanu, kvalitatīvu atjaunošanu, restaurāciju un attīstību, kā arī veicinātu sabiedrības izpratni par Cēsu kultūrvēsturiskā mantojuma vērtībām un to saglabāšanu, pirms 7 gadiem tika nodibināta biedrība Cēsu mantojums. Tā būs pamatnodarbošanās ir izglītojoša pasākuma organizēšana. Mēs taisām lekcijas, seminārus, meistardarbnīcas. Ejam pie cilvēkiem ciemos, konsultējam viņiem, kad viņiem kāds jautājums ir piesaistam meistars, palīdzam atrast meistars, jo tā bieži vien liela problemātika atrast kādu, kas māk kaut ko izdarīt un tieši tā, kā viņiem gribētos. Bet kādēļ vēsturiskām detaļām vispār nepieciešams pievērst tik lielu uzmanību un ievērot saudzību pret tām? Tur ir tas vietas laika sprīdis un mēs pazaudējam kaut kādas mazas detaļiņas, kuras mēs varētu saglabāt, lai tās ēkas neizskatās pārāk modernas un pārāk jaunas. Jo tolīdz tajā brīdī, kad tu veic vēsturiskām ēkām pilnīgu tādu pārbūvi, viņas vairs neizskatās tik vecas, kā ir patiesībā. Un tas mazliet biedē, lai mēs varētu saglabāt Cēsīs šo te sajūtu, ka viņa tiešām ir vēsturiska pilsēta. Es tieši domāju, ka tu par to stāstīji, ka tad jau tā pilsēta vienkārši zaudē to savu šarmu, kāpēc arī Jā. Cilvēki griba neatbraukt un pavadīt to laiku šeit. Jo tad mēs vienkārši atbraucam uz daudz dzīvokļu māju, tādu kvartālu, izsteigājam un liekas, ka to, ko mēs redzējām šeit, mēs redzēsim arī tur un tur un tur un tur. Tieši tā, jā. Tad kāpēc mēs vispār kaut kur braucam? tur ir tā unikalitāte, jo tad jau Ķīna arī viņi varētu veselu Cēsu pilsētu nokopēt, uzbūvēt, bet nu, tas nebūtu tas, vai ne? Tur nebūtu ne to cilvēku, ne tā bišķīta, nu, ka tev kaut kas nav perfekts. Un ja tev viss ir perfekts, nu vairs nav interesanti patīk, kaut kas ir tā kā mazliet nobiris, jā. Mums ir tas harismātiskais baznīcas stāsts, vai ne, kad nesen atjaunotā būve sāk drupt. Tā, protams, ir savā ziņā nelaime, bet nu, tā ir daļa ikdienas vēsturiskas ēkas. Viņas prasa savī daudz tās rūpes, gadās kļūdas, bet tas ir tas nu, stāsts vēsturiskām pilsētām, ka viņas nav perfektas. Un ne perfektās, bet bezgala interesantās detaļas Cēsu vecpilsētā varam vērot ik uz soļa. Šis ir viens no vēsturiskiem Cēsu pagrabiem, senajiem viduslaika pagrabiem. Šī vieta ir interesanta, tāpēc otrajā pusē mums ir Cēsu vecais rātsnams. Un atkal šeit ir gājis vecais vecpilsētas apkārtmūrs. Un tieši šajā vietā ir noēja uz vienu no šiem pagrabiem īpaši ar to, kad viņš ir nu, savā ziņā neskarts nu, laika zoba. Viņš ir pasargāts, tāpēc kā ēka ir virs viņa nu, visu laiku ir bijusi. Un ieejot viņā mēs varam redzēt mūrētas velves. Tā ir tā Cēsu pērle, tā neredzamā, ko mēs ikdienā neredzam, ir šīs te viduslaiku un vēl pazemes daļas. Šī ēka, Rīgas iela 10, ir dzejnieka Edvarda Treimaņa zvārguļa ēku, viņš ir uzbūvējis par savu naudu. Viņš bija tajā laikā diezgan veiksmīgs dzejnieks, satīriķis. Un ar ko viņi ir īpaši? Nu, faktiski tā ir viena no retajām, ja ne pat uz Rīgas ielas noteikti ēkām, kur būvniecībā izmanto šūnakmens. Tālāk mēs virzamies par Rīgas ielu lejup un iegriežamies restorāna Vainadziņš iekšpagalmā. Tā ir vecpilsētas apkārtmūra fragments, kas ir nu, atsekts un visiem pieejams aplūkošanā. Ja? Bet, ja mēs iztēlojamies, jā, nu, tad šis ir tikai mazs fragmentiņš, bet īstenībā viņš ir bijis visa apkārt vecpilsētāji un krietni augstāks. Jā. Nu, kā tev liekas, cik augsts viņš varēja būt? Pār manai galvai? Nu, vēl augstāk? Jā, vēl augstāk. Divi cilvēki, trīs cilvēki augstumā droši vien, ka viņš ir sasniedz savu. Un viņš šobrīd vēl joprojām iet cauri šeit, visur apakšā. Jā, viņš pazemes daļā visur slēja. Nu, raka nevajag nevienam, jā, jo Cēsīs ir
ir arheoloģiskā uzraudzība jāveic, ap kuriem rakšanas darbiem, kas ir zem 30 cm. Jā. Oh. Jo tomēr mēdz būt abedīja, mēdz būt nu, kaut kas tāds, ko nedrīkst sarakt bez arheologa uzraudzības. Un ar ko CS ir interesants, ka mēs stāvam vietā, kur vairāk sēkas ir tikai ar dažu desmitu gadu novirzi. Nu, kas ir 10-20 gadu, liekas, vai ne? Nu, tas nekas 2000. Gads, vai ne? Vai tur, protams, modernā arhitektūra arī tas ir novērojams, ka tās tendences mainās un varbūt pat vienā laika posmā. Piemēram, šogad ir dažādas stila ēkas būvētas. Ja? Piemēram, šeit mēs redzam, te ir 930. Gadi. Ja? Te augšā, ja mēs paskatāmies, rakstīs 913. Gads. Bet viņš ir ļoti atšķirīgs. Viņš ir pilnībā atšķirīgs. Jā. Viens ir funkcionālisms, un šajā pusē atkal ir tāds vēlīns jugendstils un ļoti skaistiem ažūriem metāla detaļām. Tur ir puķīti augšā, vai ne? Un, nu, viņš ir tāds monolīts sēkas. Un tajā pašā laikā tur tālāk aiziet zemāk. Tīpa ēkas, koka ēkas, mūra ēkas jau ir 19. Gadsimta beigas. Tā kā, nu, tur, tas ir 20-30 gadā jaunāks ēka, vecāks ēkas nekā šī ēka. Ja? Tā kā tas ir ļoti interesanti, kā mainās cilvēku rocība un arhitektūras stili. Gaumes. Jā, jo vairāk naudas paliek arī, jo augstākas ēkas mēs gribam būvēt. Tāpēc, ka Vecpilsēta tajā brīdī bija aizpildīta. Tas ir vēl pirms kara, kad mums iznīcināja saucamo pionieru laukumu, bet arī tur bija blīva apbūve. Un faktiski cilvēks gribēja sniegties augstāk, tāpēc zemāk ēku vietā, kas ir ēkas, kas bija divstāvīgas, pusotras stāvīgas ēkas cēli, jau, nu, te mums saka, mēs jums stāv vienu. Četri stāvi un vēl jumta stāvs. Jā, vēl jumta stāvs. Tās priekš tēsim jau ir tādas, nu, milzīgas faktiski ēkas ar daudziem dzīvokļiem, kuros varēja dzīvot cilvēki. Nu, Jāni, man jāsaka tev milzīgs paldies par šo īso, bet ļoti koncentrēto ekskursiju pa Cēsīm. Jā, lūdzu. Un es uzzināju tiešām daudz ko jaunu un arī tādas lietas, par kurām es līdz šim nekad nebija aizdomājusies. Jā, nu es novēlu īstenībā tiem, kas apmeklē Cēsis, iet pa tām mazajām sānieliņām, vērst skatu augšā, jo tās detaļas var iedomāties, katrs, kas ir būvējis tās sēkas, viņš jau ir gribējis viens sacensties ar citiem, kas arī būvē mājas, un kad viņa māja ir skaistākā. Otrs ir nu, tā konkrētā laika stili, kā būvēja, kā krāsoja, kādas krāsas izvēlējās, kādas logus ielika iekšā. Ja? Un Cēsīs tas viss skatāms vairākos slāņos. Ja? No kaut kādiem viduslaiku būvēm, kas ir palikušas no pilīm un baznīcām, bet arī no mazām ēkām, no mazām koka ēkām, no lielākām mūra ēkām. Te ir tāds ļoti labs samaisījums šim visam, un ar to tās Cēsis ir īpašs. Plus, protams, dabas pievienotā vērtība, ne koki, kas viss apkārt gan Vecpilsētā, gan apkārt pilsētā. Tā kā es arī gribētu tev piekrist un teikt, ka baudīt ir daudz ko, vienkārši reizēm to savu ikdienas skrējienu ir trūsiņi jāpiebremzē. Tieši un jāpaskatās vispār, pa kurienu mēs staigājam un kas ir apkārt un kas varbūt ir pat augšā. Jā. Vai ne? Bet kā vēsturiskais mantojums tiek pielāgots, lai ēkas joprojām būtu dzīvas un funkcionāls arī mūsdienās? To varam vērot pašā Cēsu sirdī blakus Rožu laukumam, kur nu jau kādu laiku celtniecības aizsargtīgls sedz vairākas vēsturiskas ēkas, kas pavisam drīz sagaidīs savu atdzimšanu. Sveiks, Jāni! Sveiki! Es vēl joprojām turpinu izzināt Cēsus un Cēsu novadu, un šis redzījums ir veltīts tādām kultūras mantojuma stāstam un arhitektūrai. Un ar šo jautājumu, manuprāt, tev un draugiem grupu vispār
muzejumam ir ļoti ciešas saiknes. Varbūt izstāsti, kur mēs šobrīd atrodamies un kāpēc mēs tiekamies tieši šeit? Jā, mēs šobrīd atrodamies Pumpura kvartālā Lāčplēša namā. Tas ir vēl viens nams, ko esam iegādājušies un tuvākajā laikā. Nu, tad, kad būs pabeigts Konrāda nams, mēs arī šo restaurēsim. Bet šajā Pumpura kvartāla kompleksā atrodas arī Spīdels nams, kas bija tā pirmā vēsturiskā ēka, ko mēs atjaunojām, iekārtojām tur īstermiņa īres dzīvokļus pilnībā aprīkots. Un tā galvenā doma ir, ka Pumpura kvartāls, kurš sastāvēs no trim ēkām, tātad Spīdels nams, Lāčplēša nams un Laimdots nams, būs vēl viens kvartāls blakus Cēsu pils mūrim, kurā cēsnieki vai pilsētas viesi varēs, nu, kā minimums pielaikot, kā tad ir dzīvot Cēsīs. Nu, tātad jums tas plāns ir, šis ir tas Pumpura kvartāls, tas ir viens, un šobrīd aktīva būvniecība, nu, tāda būvdarba notiek Konrāda kvartālā. Izstāst varbūt no savas puses, kur jums vispār tā iniciatīva, kur jums vispār tā vēlme, vispār kaut ko tādu darīt, jo nenoliedzami, tas noteikti finansiāli arī nav ļoti lēts prieks. Ideja atjaunot Konrāda kvartālu radās pirms, nu, vairākiem gadiem. Tad tas bija brīdī, kad draugiem grupa izveidoja biroja Cēsīs. Un arī biroja izveide bija likumsakarīga, jo tajā laikā vairāk kā 40% draugiem grupa darbinieki bija tā vai citādi saistīti ar Cēsi. Vai nu tad dzīvoja viņu vecāki, vai viņi tad paši bija dzīvojuši un tā tālāk. Un tad, nu, skatoties, kā tad ir dzīvot Cēsīs, tā mūsu vēlme bija, lai Cēsīs dzīvot ir forši. Un sākām ar tādiem nelieliem projektiem. Uzstādījām vairākus dzeramā ūdens brīvkrānus, uztaisījām slīpo kokus skvēru Cēsis pievelku. Nu, un tad, protams, Konrāda nams un viss arī Konrāda kvartāls ir tāds, nu, pašā Cēsu sirdī redzams, nu, nebēdīšos šī vārda grausts, ja, jo tur arī bija ļoti slikts tehniskais stāvoklis šīm ēkām, un tas, teiksim, nu, ikvienam cēsniekam vai pilsētas viesim simbolizē to, ka, nu, tā kā tas izskatījās pirms 30 gadiem, tā arī izskatās tagad. Mums ir tā ticība, ka atjaunojot šo te namu, Cēsim būs tāds pamatīgs foršs grūdienis, kad Cēsis attīstās, un vēlreiz Cēsis ir ne tikai kaut kāda pilsētiņa, uz kur atbraukt vasarā un paskatīties, kā tad izskatījās vecpilsēta, bet ka tā ir forša vieta dzīvošanai. Vienalga vai visu gadu, vai tikai vasarās, vai ilgāku, vai mazāku posmu. Nu, un tad mēs sākām šī te Konrāda kvartāla atjaunošana. Konrāda kvartāls arī sastāv no ēku ansambļa, tad tur ir pats Konrāda nams, mācītāja māja, ratu māja un arī jaunā abūve, kurai mēs vēl neesam devuši un izdomājuši nosaukumu. Tas būs tāds ēku kompleks, kurā būs gan īstermiņa, gan arī ilgtermiņa īres dzīvokļi. Būs kroks, veikaliņš, iespējams, kāda mākslinieka darbnīca. Tur būs pasākuma vieta, birojas, tātad ļoti, ļoti tāda multifunkcionāla ēka, lai ar mērķi, lai tajā ēkā dzīvība ir 24 stundas diennaktī. Visus namus plānots atjaunot to vēsturiskajā izskatā, piešķirot ēkām arī nelielus mūsdienu arhitektūras elementus. Atjaunošanas un būvniecības darbi tiek veikti ar dziļu pietāti pret vidi un kultūrvēsturisko mantojumu, saglabājot kvartālu unikālās īpatnības, vecpilsētas šķībumus, greizumus un nepareizumus. Ilgas diskusijas rezultātā tad tapa šāds projekts. Es arī vēlāk parādīšu, viņš ir, nu, tas rokraksts un līnija ir ar Cēsu vecpilsētas jumtiem. Mm-hmm. Materiāls ir, nu, imitēts smilšakmens, lai viņi sasaucās, un viss tā līnija ir ar visu to jumtu līniju, kas ir vecpilsētā. Ja, un tad, ja attiecīgi arī no pagalma izskatīsies šāda, ja var redzēt, ka tā līnija ir. Jā. Un tad tā vēl tā piebūve būs, tad, nu, te var redzēt, ir mūris. Ja. Jā, bet šī tur kaut kāda teresīt nāk. Jā, paaugstinājums. Jā, tur būs teresīt, un apakšā būs stikls, caur kuru varēs redzēt mūru un visādus vēl citus atsegumus. Tā kā, nu, tā kā ļoti meistarīgi cenšoties ieintegrēt, nu, tādā senajā ainavā kaut ko arī višķi jaunu. Mūsdenīgi, jo galu galā arī pats Konrāda nams nav tapis vienā dienā. Mm-hmm. Viņš ir sen savulaik bijis vienstāvīgs, mazāks, tad ir piecels. Tad tie elementi arī var redzēt, nu, kā, nu, kurā laikā tur kas ir tapis. Ja, kaut kas šeit var redzēt, kāda pirma tēka bija, ja, vai tur. Katrs, kas nāca kaut kādu savu roku pielicis. Jā, tāpēc arī tas, teiksim, tā diskusija par to, kādam tad ir jābūt šim, tam jaunajam namam bija, nu, tādam kā vecpilsētā. Kura gadsimta, kura gada? Un tad ir nolēmām, ka galā, ja tas, tad vēlreiz šis Konrāda nams un šī ēka, nu, stāvēja, atvainojas kā grausti 30 gadus.
Un tad tas lēmums, gala lēmums, kas tika arī saskaņots ar visiem pieminekļu sargiem un visiem pāriem, bija, ka, nu, ja reiz mēs būvējam, tad būvējam kaut ko, kas simbolizē šo laiku. Jā, tā ir Vecpilsēta, bet Vecpilsēta nav muzejs, Vecpilsēta ir dzīve, tad dzīvos cilvēki. Pirmā šī siena, var redzēt, kāds tur ir slānis bijis pa virsu, ja dažāds. Mēs arī šur tur veidosim tās augtos atsegumus, lai arī tie cilvēki, kas te īrēs un dzīvos vai viesos, es var redzēt, tad šī ir oriģināla siena. Šī siena bija pilnībā derīga, tāpēc viņi ir atstāti, ja? Bet visur, kur nepieciešams, tiek veikta protezēšana. Arī, kā redzams, arī sijās, var redzēt, ir atstāti oriģinālie elementi, bet, nu, protams, tur, kur tas nepieciešams, tur tie tur mēs bišķiņ viņu pabalstam. Jā. Lai tomēr droši. Un arī pati ēka ir pacelta pa 30 cm, jo akal ir bijis kultūras lāns uz ielas, un tad māja būtu zemāka, tad viņa ir visa māja dzīva, pēc būtības māja ar donkratiem ir pacelta 30 cm un apakšā nostiprināta pamata. Šis ir oriģināla siena, tad viņa, protams, tiks notīrīta, nu, tā, iekonservēta. Sakopta. Sakopta, tā tiks teikt, un viņa būs kā daļa no interjera elementa, ja, un te arī ir, redzam, ir piezīmes no kāda, ko drīkst, ko nedrīkst aiztikt. Bet to viss tā kā arhitekts nosaka, jā? Jā, to dara, jā, tur šo te uzraugu Pēters Blūms, koka namu vārdotājs, viņam oficiāla profesija ir. Un mēs arī esam ārkārtīgi priecīgi, ka tieši viņš ir mūsu komandā, jo, nu, neviens labāk par viņu, nu, vismaz Latvijā noteikti nezin, kā tas viss strādā. Nu, un atkal šeit, jā, reku senais, reku protezēts jau, jo tie acīm redzot, tā daļa bija... Bija jānomaina, vai ne, nokalpojusi. Jā. Tā ka visu, ko varēsim, saglabāsim un arī parādīsim. Šī vārtruma, tad līdzīgi kā Spīdalsnamā, tur būs arī tādi kalti metāla vārti, un viņa būs iespēja robežās laiku vaļā. Tad, nu, vismaz kā minimums darbdienā gaišajā dienas laikā viņa būs vaļā, un brīvdienās laika viens var ienākt šeit iekšā, un tad arī uzkāpt uz terases un pabaudīt to unikālo skatu. Tas nebūs tikai šīs mājas iedzīvotājiem vai īrniekiem, bet tik vienam. Jo tas arī ir baigi būtiski, jo nu, šis te pieder visiem mums, ja? Nu, tā vēsture pieder visiem. Sabiedrībai. Tāpēc arī būtiski, ka ikvienam ir tiesības un iespēja to izbaudīt, vai ne? Apskatīt un ienākt un nofotografēties vai vienkārši pabaudīt to skatu, kas nebūs tikai ekskluzīvi Konrāda kvartāla iemītniekiem, bet ikvienam cēsniekam vai pilsētas viesim. Bet izbraucot ārpus pilsētas, īstenas arhitektūras pērles varam atrast visā novada teritorijā, un es šoreiz viesojos Veselavas muižā, kas, manuprāt, nav tik plaši zināma, bet ticiet man, ārkārtīgi skaista. Te ir tā vieta, kur patiesībā saglabājušās vēl šīs ēkas, kas atrodas muižas kompleksā, tas ir tā viens. Un otrs, kas ir, tas ir, kad ir arī saglabājušies gleznojumi Veselavas muižas kungu mājā. Un šie gleznojumi ir atjaunoti un šie gleznojumi ir apskatāmi. Tāpat ir apskatāmas oriģinālas saglabājušās kāpnes, jo nākošu gadu ēkā ir 260 gadi jubilēja, jo būvēja 1765. Gadā un uzbūvēja barons Bruinings laikā un ir daudz saglabājušās oriģinālās detaļas, kas ir no būvniecības laikiem, no tā 1765. Gada. Un otra pusē ir, protams, muižas dārs. 2006. Gadā tapa projekts tieši dārza daļai, jo šīs dārza daļa bija vienu brīdi pamest un aizaugus, un tad 2006. Gadā tapa atjaunošanas projekts. Un pie projekta strādā Ilze Janals, kas nodarbojas ar vēsturisko dārzu paruku atjaunošanu. Un tad par pamatu tika ņemta viena no senajām fotogrāfijām, un pēc tās arī šis taciņu stīgojums tika atjaunots. Un dārs, protams, ne tikai tas, kad ir pēc šī senā projekta, bet šeit ir arī apstādīts ar seniem kociņiem krūmiņiem, un ne tikai senie kociņi krūmiņi, bet arī sastādīts par krāsu gamām. Baltā krāsa, rozā krāsa, dzeltenā krāsa, sarkanā krāsa, un papildus vēl tam vasarā zieta pilns dīķis
un pilna upīte dzied ar ūdensrozēm, tā kā vēl papildina baltās ūdensrozes, tā kā jūlijs ir pats skaistākais mēnesis, kad var šeit braukt un skatīties. Nu, es teiktu, mēs esam nedaudz par vēlu, jūlijs jau bišķi ir pagājis, bet arī šobrīd esot nu, to dārza ainavu vai to vispār veidojumu ļoti labi var novērtēt. Jā, ļoti labi, tāpēc, ka tagad ir tādas lietas, ko vasarā neredzas, ļoti labi tagad ir redzams. Labi redzams dzirnavu māja, labi redzams kapliča, labi redzams ledus pagrabs, dīķis, upīte, saliņas, kas atrodas šeit upītē, tā kā ir redzams tas, ko vasarā labi nevar redzēt. Tā tad braukt var visu caur gadu. Jā, noteikti. Savukārt, ieejot muižā iekšā, košās krāsu spēles interjerā varēs baudīt jebkurā gada laikā, un tās nav šodien izdomātas. Bet gan redzamas atsaktajos sienu gleznojumos. Otrā stāva kāpņa telpa. Šeit gleznojumi, sienu gleznojumi paši skaistākie, paši bagātīgākie, jo apgleznoti ir arī griesti. Un tālāk Emerita man izrāda omulīgo muižas pagrabu. Skaisti veselos puspagrabi, kur mēs tagad atrodamies, kādreiz pirmais barons, kas uzbūvēja kungu māju, šeit gribēja ierīkot tabakas fabriku, bet kā parasti nauda izbeidzās un viņa ideja neīstenojās, un tad jau vēlāk nopirka Kampenhausen šo ēku un glabā jau vīnus, alus mucas un ēdienu, siļķa mucas, skābētu kāpostu mucas, viss, kas glabāja šeit puspagrabos. Un skaisti šeit ir tas, nu, protams, paši par sevi šīs te ārkas, zvaigžņotās velves, par ko apmeklētāji, kas šeit ierodas, ļoti priecājas. Nu, Emrīt, es teiktu, ka mums bija vienkārši brīnišķīga tāda ātrā ekspres ekskursija pa Veslavas muižu. Un tā sajūta šeit ir tiešām tāda ļoti patīkama, mājīga un, man gribētu teikt, arī silta. Bet domājot par to, par šīm plašajām telpām, skaistajām telpām, man rodas jautājums par to, kas to var izbaudīt un kas šeit notiek šodien? Šodien notiek tas pats, kas vakar. Izbaudīt var gan vietējie iedzīvotāji, gan visi iedzīvotāji, kas dzīvo Latvijā, un, protams, arī tie, kas ir iebraucēji. Un šeit ir tā, kad mēs nodarbojamies ar turismu pakalpojumiem, arī, protams, iznomājam telpu, šeit notiek koncerti, teātra, izrādes, ballītes, parkā notiek zaļuma balles, tā kā esam pieejami, kā var teikt, 365 dienas gadā. Tātad dzīvība kūsā, jā. Pasākumi notiek, jā. Cilvēki brauc, bet nu, tu esi šajā ēkā, šajā, nu, es teiktu, tādā sajūta līmenī, tādā vēsturiskā šarmā, tu dzīvo ikdienu. Un kā tev pašā liekas, kāpēc mums šādas vietas ir vērtīgi saglabāt? Kāpēc mēs varam nojaukt ēku un uzbūvēt kaut ko modernu un jaunu tā vietā, un arī dzīvību kūsās? Kāpēc ir vērtīgi to saglabāt? Es saprotu, kāpēc rodas jautājums. Var arī, protams, uz šādu ēku var nebraukt un neskatīties, ja? Bet man pašai liekas, ka tas ir tas, ko mēs saglabājam nākošām paaudzēm. Es negribu, lai skatās uz Veselavas kungu māju bērni no grāmatas uz grāmatā nofotografētām bildītēm, bet es gribu, lai viņi apskatās dzīvē, lai viņi redz šos te gleznojumus, lai viņi redz to telpu izkārtojumu, lai viņi pabauda šo atmosfēru, jo man arī šeit, tad, kad notiek šis te atjaunošanas process, restaurācijas process, man gribas atstāt šo te sajūtu, un kā es varbūt jums tam arī stāstīju, kad ļoti daudz šīta teritorija ēka ir apveltīta ar mīlestību, šo mīlestības sajūtu, lai visi var izbaudīt, jo jaunās ēkās, ko mēs uzbūvējam, protams, viņas ir skaistas, viņas ir modernas, bet tur nav šīs sajūtas. Tur nav šīs sajūtas. Tas, kā var teikt, senās elpas pieskāriena tur nav. Jā, un tu jau pieminēji šo te mīlestības stāstu. Tas laikam tiešām šeit vijās caurīt visur. To var sajust, to var redzēt arī detaļās. Un noteikti to var redzēt arī dārzā. Bet varbūt, ka to mēs visu neizstāstam, lai paliek arī kaut kāds āķis atbraukt un ieraudzīt pašiem. Ieraudzīt pašiem, pajautāt, un tad, protams, es ar prieku atbildēšu.
Vēsturiskais mantojums ir jāglabā ar cieņu un rūpēm, taču tas nedrīkst kļūt par šķērsli izaugsmei. Cēsu novadā šīs divas vērtības – pagātnes godināšana un attīstības virzība – spēj harmoniski līdzās pastāvēt, veidojot mūsdienīgu un tradīcijām bagātu vidi.